Māksliniece Juta Rindina nu jau 60 gadus savas mākslas darbus veido mālā, porcelānā un akmens masā. Māksliniece ir 70 un personāla izstāde variācijas par tēmu Rīgas porcelāna muzejā. Pavēr tikai nelielu skatu uz viņas radošo daudzveidību. Kaut gan autori ļoti apzināti runā par pavisam ikdienišķām tēmām, viņa tās risina neparastā veidā. Apgriež kājām gaisā visu ierasto un pārsteidz skatītāju nesagatavotu. Ar mākslinieci tikās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Neformāls nosaukums tā izstāde ir bezjēdzīgais kaifs. Jo ik pa brīdi uznāk, nu kas tas ir, atbildiet man, no tā ne dzert, ne ēst, ja darbnīcā stāv un krāj putekļus. Keramiķa Juta Rindina radošumam ļaujas, jo citi neko viņi neprotot, kā tikai 60 gadus spēlēties ar mālu, porcelānu, akmens masu un veidot stāstus. Personāla izstāde variācijas par tēmu Rīgas porcelāna muzejā ir tikai maza daļiņa no darbnīcas lielā krājuma. Šitie ir visi ir jauna taisīta, te viņiem ir vietiņa. Un kāpēc tie ir tieši tādi? Tās klusās dabas. Jā, tas tādā vienādā pulciņā, puķēns un raips un rozā un vēl zelts pa virsu. Tas ir no tās bezgaumīgās sērijas, kura man ik pa laikā ļoti gribās. Jo šis baltais, nu balts uz balti jau vienmēr ir skaisti. Tais, ko tu gribi. Tieši figūra, cilvēku un dzīvnieku autors dēļirdē parādās visbiežāk. Uzmanīgs vērotājs Jutas Rindinas vizuālajos stāstos saskatīs arī dažādas atsauces un paralēles ar mākslinieces iedvesmas avotiem. Viņas impuls ir mūzika, īpaši klasiskā, kuru raida Radio 3. Nu, tas ir lotofaks. Tie ir tādi mītiskas būtnes, kuras ēd tos lotosus, un tā viņiem zūda atmiņa, un tad tur visādas lietas notiek. Es domāju, kāds tas lotos, tas lotofaks varētu izskatīties. Man viņš jāuztais ir. Tur patiesībā ir puķes, tur ir visādi ziedi. Tie ziedi izveido tādu kā cilvēciņu. Jā, reka, viņam ir kājiņas un mica galvā. Juta Rindina ir mākslas klasiķa, kura par sevi atjoko, ka vēl nesen ir bijusi jaunā daudzsološā, kur iedvesmojusies no skolotājiem Ēvī Upenieces, arī no Pētera Mārtinsona, īpaši tēlniecisko izjūtu. Viņa, manuprāt, spēlējās ļoti ar šīm detaļām formām, apvienojot tektonisku formu ar smalku detalizāciju, cilni, apaļu formu pret lauku un arī šīs krāsas virsmas tā apstrādē ar glezniecīskiem grafiskiem paņēmieniem. Man ir 70, 60 no tiem es nodarbojos ar keramiku. Varbūt tā māksla tos trakos uztur pie dzīvības. Variācijas par tēmu ir pirmā Jutas Rindinas personāla izstāde Rīgas porcelāna muzejā. Tā būs aplūkojama līdz jūnija sākumam. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.